Pateicoties finansiāliem atbalstam, ko dzimtajam pagastam sniedzis Liezerietis, šobrīd Amerikā dzīvojošais Pēteris Āns, Liezeres pagasta Ozolos durvis vēris Montesori kabinets. Pirms diviem gadiem, 4. jūlijā, bija mums sievas un man 50 gadu laulības jūlējumu atcer. Un es ar sievu atmājums, mēs nodomājam tā. Nekādu cerēju netaisīsim, nekāds dāvans, bet mēs atsūtīsim Reginai atbalstu. Un tā arī bija, un tas es ceru, ka tas bija kodols, ar ko iesākās Reginai iespēja. Un tagad beidzot pēc diviem gadiem tas kabinets ir realizējies. Montesori metode ir viens no ceļiem, kā veiksmīgi attīstīt bērnu emocionālos, intelektuālos un fiziskos dotumus. Tās pamatprincips ir palīdzi man darīt pašam, lai bērns varētu sajust, kas ir tas, ko viņš attiecīgajā brīdī vēlas un var darīt, un darītu to ar prieku. Metode dod bērnam vai cilvēkam izpaust prieku, ko darīt prieku, lai iemācīties. Tā nu kaut kāda spiest lieta, kaut kas drums, bet ir tiešām ar prieku, un tas mudina bērns tālāk un vairāk mācīties. Šeit praktiski pilnīgi, nu pārstrā visi materiāli, kas šeit ir, ar viņiem ir jāstrādā, kad rokas tiek darbinātas, kustinātas, likts, nests, nolikts, izbērts, iebērts, pārbērts, kustināts, un tā arī mēs attīstot savas rokas, varam attīstot savu arī prātu. Telpās pieejamie mācību materiāli ir balstīti uz zinātniski pamatotiem principiem. Tie sniedz bērnam iespēju darboties, atklāt un pētīt. Katram priekšmetam telpā ir noteikts mērķis un principi, kā tie pielietojami. Nodarbības laikā skolotājs bērnam palīdz skaidro un rāda, kā konkrētās mantas un spēles izmantojamas visos tā saucamajos blokos – matemātikā, valodā, sensorikā un dabas zinībās. Jo man patīk, tāpēc viņš ir mīlīgs. Tāpēc, ka viņš ir tāds jauks, viņš ir, teiksim, pūkaņs. Jo mūsdienu bērniem tieši tas īpaši tie pēdējā laikā arī pamanījis, ka viņiem tā koncentrēšanās spēja ļoti ātri zūd. Un tad šeit ir tie materiāli, kas palīdz koncentrēties, jo, kad tu ienāc, tev ir jāpaņem paklājiņš, pareizi viņš jāizritina, tad izvēlē šo materiālu, atnes viņu noliec, sagatavojies darbam, un tu koncentrējies tam darbam, un tu dari, kamēr tev ir tā sajūta, ka tu gribi darīt, un tad, kad jau vairs jūt, ka vairs negribi darīt, un tad arī tas darbiņš ir jānoliek vietā, un arī tas prasa tam piespiešanos, koncentrēšanos, un tas ir ļoti svarīgi. Kabineta vadītāja Regīna Paegle pēc profesijas ir latviešu valodas skolotāja. Līdztekus tam darbojas arī svētdienas skolā, kur iesākumā viņa iepazinusi Gadlī Play metodi. Tomēr interesējoties vairāk izrādījies, ka tā nākusi no Montessori metodes, kura nu viņu piesaistījusi tik ļoti, ka rezultātā izdējies atvērt pašai savu kabinetu, lai caur to palīdzētu bērniem. Sevišķi bija lielākais prieks, kad tagad Regīna varēja savu kabinetu atvērt un tiešām sākt darbu ar Montessori, ar bērniem. Mēs ļoti daudz ieguldām bērniem, kuriem neveicās vajadzētu palīdzēt, bet arī ar bērniem, kuri ir īpaši varbūt gudri, dot viņiem vēl vairāk, lai viņi attīstas sevi. Un to viņi šeit arī var izdarīt. Montessori pedagoģija tiek praktizēta vairākās pasaules valstīs, turpinot pierādīt sevi kā efektīvu veidu bērnu audzināšanā. Latvijā šādu vietu kļūst pakāpeniski vairāk. Liezerē kabinets atrodas pirmskolas izglītības iestādē, kur vienu vietu pieejami nu jau divi bērnu attīstībai un harmonijai noderīgi kabineti – Montessori un smilšterapijas kabinets, kurš arī durvis vēris nu pat aprīļa beigās.